Jautājums par to, kā lapsa nāk uz kazlēnas vilpi. Viņa nāk atrakt, tāpēc, ka viņa zina, kas ir kazlēns, ka kazlēns ir garšīgs. Šī te pienāca ļoti tuvu, bet tā kā es stāvu vienkārši lauka vidū, tas man nebija iespēja noslēpties līdz ar to. Vajadzētu drīzāk labāk pie tā staba nostāties, bet es gribēju nofilmēt un parādīt jums, kā uz šo te bukas vilpi nāk arī lapsas, un viņas nāk tā kā trakas. Un tur ir viens ļoti svarīgs iemesls. Lapsām garšo kazlēnu, un viens no lielākajiem kazlēnu, stirnu kazlēnu naidniekiem patiesībā ir lapsas. Protams, ir tā, ka lapsē arī bērni jābaro. Un tagad vasarā, kad tie lapsai mazi bērni, man kaut kā neceļās spiest sprūdu mēlīti. Principā, ja viņi būtu kašķēni, es to medītu, bet kamēr vesela, tad nezinu, varbūt arī bija jauna lapsiņa. Bet skatieties video, redz, kā lapsa vienkārši tā kā pa diedziņu nāk. Un ziniet, ko lapsa šitā lauka darīja? Pļautā dar pļautais lauks. Pļaujmašīna viskaut ko garšīgu var arī pēc pļaujmašīnas, kas viskaut ko ir sapļaus, ir iespējams arī viskaut ko garšīgu atrast. Tādēļ arī lapsa šitā te staigāja. Tālāk.